Re, viss ēters ir te! Daugmales pamatskolas 5. Klases bērni stāsta, kā viņi parasti svin Ziemassvētkus. Atbrauc radi un draugi, vai mēs noskanām dzejoli un saņemam dāvanas. Ko vēl jūs darāt? Mēs arī uzklājam galdu un ēdam visādas ēdienas. Mēs parasti gaidām līdz vakaram un tad pie eglītes dziedam dzejoļus un tad ņemam dāvanas. Vispirms mēs rotājam eglīti, pēc tam uzklājam galdu, uztaisam kaut kādas salātus un pēc tam svinam. Vispirms mēs uztaisam pīpārkūks un tad mēs uztaisinām citus cilvēkus un Ziemassvētki būs. Un tad, nu, tad mēs daisam dziesmas un tad pie mums atnāca cilvēks. Kā tev šķiet, kur Ziemassvētkos, no kurienes dāvanas uzrodās? No Ziemassvētku vecīša. Viņš ir gatavo viņas. Viņš nes arī tev uz mājām? Jā. Esi kādreiz redzējis? Jā. It kā Ziemassvētku vecīts atnes. It kā? Nu jā. Man šķiet, ka vecāki atnes, bet nu... Varbūt, kad arī Ziemassvētku vecīts. No vecākiem. Kā tad ar Ziemassvētku vecīti? Nu, arī dažas. Ziemassvētku vecīti esmu redzējis pie vecmāmiņas. Bet es domāju, ka tas ir aktieris kaut kāds. Tā kā. Un es esmu redzējis arī Rūķi, kas visdrīzāk bija mana mamma. Es visu laiku, katru gadu, es sēžu pie loga naktī un skatos pa logu. Un gribu kaut ko atrast, piemēram, kaut kādu salaveci vai kaut kādu eglīti, visu kaut ko tādu. Ir izdevies? Esi ieraudzījis, ka viņš nāk un es dāvanas? Jā, vienreiz izdevās. Viņš iedod mums dāvanas, un kamēr mēs guļam. Ko tu šogad gribētu saņemt dāvanā Ziemassvētkos? Es gribētu dabūt kādu mīkstu mantu ar ko gulēt, jo tā ir ārtāk. Es gribētu īstu kucēnu un vēl telefonu. Es gribētu dāvanā saņemt bezvada austiņas, lielu mīksto mantu, kā haizivi un dekoratīvās lapas uz sienām. Man patīk Pokemon, varu kaut kāds Pokemon kārts gribētu. Es nezinu tiešām. Piemēram, kā mašīna. Ja tu varētu, ko tu mammai uzdāvināt? Nezinu, varbūt jauna zāva, kas viņa būtu priecīga. Kādu skaistu kaklarotu. Droši vien, ka kosmētiku. Es uzdāvinātu mums tādas vienādas ar sirsniņām, bet tādas kaklarotas, jo mana iepriekšējā saplīsa. Griežamās čēras priekš saviem nagiem. Gribētu uzdāvināt viņai savu labo garastāvokli un mīlestību. Stētam uzdāvināt gan jau smaržas un arī varbūt kādu kaklarotu. Zeķis? Ziemassvētku zeķis. Jaunas zeķis. Kāpēc zeķis? Jo viņam ir ļoti maz zeķis. Es tētam uzdāvinātu arī spēļu mašīni. Vēlot arī jums sirsnīgs un jaukus Ziemassvētkus, Uldis Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas Tele.